Kopā ar draugiem un kaimiņiem Dervetas kultūras namā pulcējas ļaudis, lai šajā Latvijai tik nozīmīgajā dienā atkal būtu kopā un dalītos atmiņās. Daudzi no viņiem šeit bijuši arī 1990. Gada 4. Maijā, jo kultūras namā todien noticis deju festivāls. Pēc paša pasākuma pēkšņi izdzirdam par radio, vai jau kaut kas ienāca, pateica, tikko pasludināja Latvijas Jā, un tagad es uzreiz pie Andri skrienu. Andri, klausies, tev kaut kas jāsaka. Andris bija toreizējais Dervetas ciema priekšsēdētājs, ko viņš kuplējai dejotāju saimē teicis, gan vairs neatceroties, bet zāli piepildījusi emociju jūra un visi kopā dziedājuši. Ievieviņa gārī galdī, gārī galdī, tu sēd pati mīļā mārā, mīļā mārā. Es, protams, arī sekoju visiem notikumiem līdz 90. Gados un vēl pirms tam, kad bija Tautas fronte, un noteikti sēdēju vakaros pie televizora, pie Ivāna tekstiem un skatījos, klausījos un daudz ko vēl nesapratu. Es man vēl bija kaut kādi 18-19 gadiņi jauna meitene un daudz prasīju vecākiem, cik pratu pajautāt. Bet. Pie garā galda, uz kuru goda vieta ierādīta Dervetē ceptai maizei medum un tepat Dervetas laukos vāktai tējai, gan pārsvarā gados vecāki cilvēki, kam saziņa ar bērniem un mazbērniem lielākoties tikai internetā, tāpēc sirdī mazliet smelts arī rūgtums. Man nav pieņemts ļoti daudz no tā, ko dārat lieli vīri un ko viņi runā un kā viņi izturās. Jā, bet Latvija un valsts un neatkarība man ir pieņemama pilnīgi un galīgi, te nav ko runāt. Arī Dacis lielie bērniem vārzemēs, bet uz Baltā galdautas svētkiem viņi atnākusi kopā ar pastrīti Dāvi. Emocionāls. Viņiem bija ļoti. Šodien šo emociju jūsu paudzē vairs nav tik daudz? Nav. Svētku reizē tervetnieki veidoja arī simbolisku ģimenes relikviju izstādi, kurā kāds bija atnesis amuletu, kas vectētiņu sargājas leģionā, cits vecmāmiņas austu galdautu. Bet galvenais, lai šīm vērtībām pievienotos arī citas, un vēl pēc daudziem gadu desmitiem būtu svētki, kuros atkal klāt baltu galdautu.